Good evening. Nākamā pietura – Rojas iela. Are you drunk? Could you make a little effort? Zone A, please. Nākamā pietura. Vaiņodas iela. Are you feeling okay, or should I call the doctor? You can barely keep in the lane. Young man, I'm going to be sick if you keep driving like this. Concentrate on what you're doing. This is unacceptable. If you don't start driving... Could you please concentrate? The bus driver's driving so bad. This is unacceptable. I paid for a bus journey, not a roller coaster ride. Oh, thank you. Nākamā pietura – Nīcas iela.
nākamā pietura – Dzērves iela. Nākamā pietura – Eduarda Tisē iela. Nākamā pietura – Tukuma iela.
Nākamā pietura – Klaipēdas iela. Atvainot, varat lūdzu braukt mīrīgi, man ir bērns ratiņos. Nākamā pietura – Ventas iela. Es vēlētos biļeti vienam braucienam. Nākamā pietura – Palangas. Nākamā pietura – Robežu iela. Nākamā pietura – Jūrmalas iela. Nākamā pietura – Peldu iela. Nākamā pietura – Kurmājas prospekts.
Nākamā pietura – Graudu iela. Palīgā! Traks šoferīts! Nākamā pietura – Radio iela. Nākamā pietura – Rīgas iela. Es vēlētos biļeti vienam braucienam. Nākamā pietura – Raiņa iela. Thank you.
Nākamā pietura – pārbrauktuve. Nākamā pietura – 1905. Gada iela. Nākamā pietura – 5. Vidusskola. Nākamā pietura – stacija. Ko mēs uz kaut kāds prāzes uztraucām, vai? Tu nav iespējams ar sevi! Nākamā pietura – dzelzceļnieku iela. Nākamā pietura – metalurgs. Nākamā pietura – brīvības iela.
Nākamā pietura – Satiksmes iela. Nākamā pietura – saules druvas. Nākamā pietura – Dūņu iela. Nākamā pietura – Sabiles iela. Nākamā pietura – krustojums. Nākamā pietura – pilsētas robeža.
Nākamā pietura Smilgu iela. Nākamā pietura – Pieneņu iela. Nākamā pietura – slimnīca. Nākamā pietura – Ceriņu iela. Nākamā pietura – pagrieziens uz slimnīcu. Nākamā pietura –
Grīzupes iela. Nākamā pietura – Kārklu iela. Nākamā pietura – 14. novembra bulvāris. Nākamā pietura – bērnu dārs. Nākamā pietura – Talsu iela. Nākamā pietura – Nākotnes iela. Nākamā pietura – Mežmalas iela.
Nākamā pietura – Tosmere. Nākamā pietura – Laboratorijas iela. Nākamā pietura – Lazaretes iela. Nākamā pietura – Ģenerāļa Baloža iela. Nākamā pietura – Pulkveža Brieža iela. Nākamā pietura – pagrieziens uz Pulkveža Brieža ielu. Nākamā pietura – Atmodas bulvāris. Nākamā pietura – Studentu Rotas iela.
Nākamā pietura – Turaides iela. Nākamā pietura – Oskara Kalpaka tilts. Gala punkts. Lūdzu, izkāpiet. Paldies par braucienu!